Re, viss ēters ir te! Nākamā otrdiena, 28. maijā, Latvijas džeza ikona Raimonds Raubiško svinētu savu 80. Dzimšanas dienu. Savulaik atzīts par labāko tenoru saksofonistu visā bijušajā Padomju Savienībā, viņš bija nevien izcils mūziķis, bet arī jauno džeza mūziķu iedvesmotājs un skolotājs. Un tāpēc Latvijas šābrīž labākie džeza mūziķi rīkoja Raimonda Raubiško jubilēju veltītu koncertu Puspuda sāls, kas notiks mūzikas namā Daila un mūsu studijā. Šorīt ir organizātori pārstāvs un arī paši mākslinieki. Te viņi ir visi, jā. Labrīt, labrīt, labrīt. Labrīt. Prieks jūs satikt un arī sveikt ar to lielo notikumu, kas, es domāju, katram džezmenim ir ārkārtīgi. Nu, arī Raimonda Raubiško vārds ir gan zināms, gan arī piemināms. Kas ir tas galvenais? Par kas mums būtu jāzina arī taiskaitā kā, kā skatītājiem par Raimonda Raubiško? Vilni, varbūt, nezinu, atbildi. Raimonds ir viens no leģendārākajiem tā laika mūziķiem, varbūt blakus Birkānam, Rozenbergam, kas visu savu dzīvi veltīja tieši džeza mūzikai. Un tiešām, kā jūs arī pieminējāt, jau Latvijas brīvvalsts laikā daudz sevi veltīja pedagoģijai, spēlē ar jauniem mūziķiem. Un arī šeit, ja mēs redzam, teiksim, Andris Grunte savu karjeru sāka tieši lielā mērā ar Raimondu. Tad jums ir tas puspūds sāls drusku ēsts kopā, varbūt nelīdz puspūdam aizgraužoties, bet bišķīt sālīti kaut kā kopā esat, ja? Ja mēs pieminam šo te nosaukumu puspūda sāls, jau pēc nāvis dēls Edvards izdeva disku, un es biju tā diska sastādītājs, tādēļ man bija vēl tāda iespēja iziet visiem tiem ierakstiem cauri un paskatīties, kas tur notika. Tā kā tas bija ļoti interesanti. Par pašu Mirāžu džēza orkestru arī mēs varam pieminēt. Arī tāds jau cienījams vecums jau 15 gadi, ja? 15 gadi jau, jā, tūlīt, jā. Kopā. Daudz. Cik daudz tās Raimonda Raubiško ietekmes esat uzsūkuši, savākuši un arī savā attiecīgi mākslinieciski radošajā muzikālajā darbībā piekopi? Es domāju, ka saksofonisti visi ir tā kā varētu droši teikt, viņa skolnieki varbūt tieši varbūt arī gājuši ar viņu reizē, kaut kur uz meistra klasē varbūt arī nav, bet ietekmējušies noteikti, tas mūsu visu Latvijas džezā to visu laiku jūt. Un tāpat arī kurš cits instruments. Es kā tagad atceros, ka pirmo reizi, kad es pats satiku Raimondu Raubiško, kad viņš tādu mazu mini meistra klasīti, mums tur bija tāds festivāls džeza fórums Rīgas 100. Vidusskolā. Notika viņi pāris gadus, un tad viņam bija tāds mēsaklas. Mēs tikko bijām skolnieki, kas spēlējām tur Dixielandu, un viņš tad stāstīja, kā vajag spēlēt, kad vienmēr vajag džeza mūzikai pieiet tā nopietni. Visas tēmas vienmēr jāspēlē orģinālās tonalitātēs, un tēma jāspēlē lakoniski, un tie tādi pamatlietas, kas pēc tam iet līdz daudzas gadus, ko tu atceries. Nu. Šajos 15 gados Mirāža džēza orkestrā, kādiem māksliniekiem ir uzstājies kopā? Šķiet, tos vēl tad grāmatiņu varētu uzrakstīt, ne? Jā, es domāju, nepietikt pat grāmatiņu, vairākas grāmatiņas. Pirmkārt, jau mums patīk vienmēr spēlēt to džēzu, kas ir radīts pie mums Latvijā. Popularizēt visu mūsu mākslinieku veikumu, gan aranžētāju, gan instrumentālistu. Tāpat arī ar visādiem ārzemju viesiem ļoti daudz visus nemaz nevar nosaukt. Bet šis koncerts būs īpašs ar to, ka mums būs veceli plejāde ar tādām ļoti pazīstamiem mūziķiem, gan tur, pieksim, saksofonisti Denis Paškevičs, Gins Pabērs, mūsu pašu orķestra saksofonisti Zintis Žvarts. Otradienas koncertā tas viss, ja? Atbrauks Ivars Galinieks, kas jau kādu laiku vairs nedzīvo Latvijā, bet arī viņš speciāli tieši šim koncertam ar lielu prieku piekrita un atbrauks uzspēlēt kādu kompozīciju, ko viņi savulaik ir spēlējuši kopā ar Raimondu Raubiško. Tas otrdienā, turpmākajai vasarai, kādi ir radošie plāni? Jā, vasara arī tāpat būs karsta un piepildīta. Mums droši vien, kad lielākais notikums būs, ka mēs pirmoreiz ar orķestri dosimies uz Kaļiņingradu, uz Kaļiņingradas džēza festivāla augusta sākumā. Tā kā tam mēs tagad jau tā gatavojamies visītīgāk.
Nu, un pirms jūs spēlējat to šim rītam sagatavoto attiecīgo kompozīciju, es tomēr vēlētos vēl Vilnim to konceptuālo ievadiņu nedaudz, ko mēs pirms tam sarunas aizkadrā runājām. Kas tas būs par skaņdarbu, ko mēs dzirdēsim? Skaņdarbs ir ar nosaukumu Misteris Raimonds Raubiško, un viņš attēlo viņa dailes posmus. Es viņam pats jautāju, tad sākumā viņš esot spēlējis free jazz pa kvartām, kvintām, bet dairadas nobeigumā atkal pievērsies bībopam, un tas arī šī skaņdarba pirmā daļā un otrā daļā iezīmēs. Lai skan, lai skan, jazz! Viens, divi, a, a, a! Es saprotu, tā bija ļoti koncentrēta versija no, tam, no tā, kā tas varētu būt. Jā, es ar pāris vārdus gribētu teikt, es gribētu visus uzaicināt uz to 28. Vai koncertu. Gribētu tos tiešām pieminēt manu tēvu 80 gadu jubileju, un šajā gadījumā es esmu tiešām uzaicinājis visus labākos džezi izpildītājus uz šo koncertu, kā arī visus viņa draugus. Ar kuriem viņš ir spēlējis visu savu mūžu garumā, tiešām ir atbraukuši mākslinieki no ārzemēm, ziedojuši savu laiku, lai piedalīto šī koncertā. Tā kā visi ir laipni aicināt 28. Maijā Dailes namā 19.00. Mūzikas nams Daila. Paldies Jā. Par sarunu šorīt, paldies par skaņdarbu. Lai skaits koncerts. Vilnis Eduards, Lauris, Andris un Mirāžu džēza orkestra, kas aicina uz koncertu nākamotradien. Paldies par sarunu.